Mediķu arodbiedrība un slimnīcu biedrība aicina deputātus nepieļaut valsts budžeta apstiprināšanu šim gadam, tādā redakcijā, kādā tas ir tagad. Abas organizācijas norāda, ka valdība nav paredzējusi to līdzekļu daudzumu, kas būtu nepieciešami sekmīgai veselības aprūpes pamatfunkciju izpildēji. Ne pirmo reizi jau izskan bažas, ka šādi slimnīcas nevarēs nodrošināt pilnīgu pacientu aprūpi un pasliktināsies gan pakalpojumu pieejamība, gan kvalitāte. Kādi risinājumi tiek meklēti? To mēs jautāsim tūdaļ slimnīcas biedrības vadītājam Jevgeņiem Kalējam. Labrīt. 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 Mēs tikāmies salīdzinoši nesen pirms divām nedēļām ar jums, kad runājām par finansējumu šajā gadā. Nu tā aina, ko jūs tad jau iezīmējāt, bija visai satraucoša. Tagad šī aina no valdības gaiteņiem ir pārcēlusies pie deputātiem. Es domāju, skaitliskā aina tieši par budžetu runājot, izīmējiet lūdzu to pirms runājām plašāk to bažu pamatu īsumā. Tātad kas notiek vai nenotiek vai nenotiks? Ja mēs paliekam pie šiem budžeta skaitļiem veselības aprūpei. Nu, pamats tai bažu pamatam ir tas, ka pagājušajā gadā apstiprināja veselības aprūpes pamatnostātnes, kurā teica, lai mēs ārstētu pacientu skaitu šogad, atbilstoši pagājušā gada pieprasījumam, ir nepieciešami 306 miljoni. No šīs te summas iedeva 85. Ja? Tā kā no tā mēs varam secināt, ka divas trešdaļas pacientu var tikt neārstētas, jo šī te summa ir mazāka. Nu, un no tā izejot, mēs zinām, kāds ir aptuvenais pacientu skaits šā gada līmenī. Pēc tam mēs varam zināt, cik tālu mums pietiks finansējums. Lai mēs ārstētu šogad atbilstoši pagājušā gada rādītājiem. Un plānotajiem pacientiem, kādus mēs sagaidām šogad, jo pacientu skaits, diemžēl, slimnīcās pieaug, sakarā ar to, ka viņi netika ārstēti pienācīgā apjomā, tieši Covid ierobežojumi. Jā, es tieši par Covid arī gribēju tad precizēt, cik lielā mērā šajos te datos parādās Covid pacienti, jo skaidrs, ka pagājušajā gadā viņu bija ļoti daudz un tiešām ļoti daudz bija slimnīcā un tika ārstēts slimnīcā. Un kā tas ietekmē aprēķinus? Aprēķinus tas ietekmē diezgan greizi, jo tāpēc, ka Covid pacientus valdības pārstāvi un iepriekšējā veselības ministrī neņēma tanī skaitā, kas ir pacients, lai gan viņi tika ārstēti slimnīcās. Līdz ar to pārējo. Jā, viņus izņem ārā. Viņi skaitījās kā programmas pacienti. Viņi neskaitījās kā parastie pacienti, kas nonāk slimnīcās. Un šeit bija tā disbalance. Mēs šajā rītā arī stāstam par skolotājiem, par arodbiedrības aktivitātēm. Viņi neapmierināti, jo nevēlas priekšnosacījumu skolotīkla sakārtošanu kā priekšnosacījumu tātad algu kāpumam. Ja mēs to pārceļam uz medicīnas vidi, nu, vai arī ir kaut kādas lietas, ko tomēr Nu, būsim atklāti, sistēma pati var vēl darīt, kārtot, optimizēt, nezinu, kur epitēt no šī visu izvēlamies, kas nav tikai mehāniska papildu nauda, kas, nu, iespējams, jā, kā jūs sakāt, pašu apsolīta un tagad mazāk iedot, bet citi risinājumi, vārdu sakot. Nu, tas vienīgais risinājums, ko patreiz mums pārmet, ir slimnīcas tīkla sakārtošana. Slimnīcu tīkls faktiski ir sakārtots Latvijas mērogā. Mums ir universitātes slimnīcas, tad mums ir reģionālās, un tālāk pa līmeņiem mums iet piecu līmeņu slimnīcas, kurās tiek ārstēti atbilstoši līmenim noteiktie pacienti. Diemžēl tā problēma ir vislielākā Rīgā, jo Rīgā ir tikai un vienīgi universitātes slimnīcas. Nav zemākā līmeņa slimnīcas, tāpēc universitātes slimnīcas, kurās vajadzētu sniegt top medicīnisko aprūpi, vislabāko, kāda ir iespējama valstī un kāda ir iespējama, teiksim, Eiropā, viņiem nav tālāko pacientu novirzes ceļu, jo nav tālākās zemākā līmeņa slimnīcas, pēc tam, kad pacients ir saņēmis vislabāko ārstēšanu. Respektīvi, resursi tiek pārtērēts, kvalitatīvs, kvalificēts resursi. Ne tas, bet tas, kad varbūt neatbilstošā līmeņa pacienti tiek ārstēti universitātes slimnīcās. Mēs zinām, kas notiek, piemēram, Stradiņas slimnīcas kardioloģijas nodaļā, kur ļoti daudz pacienti guļ pēc ļoti nopietnas un sarežģītas ārstēšanas, vienkārši rehabilitējās, jo nu, nav, kur viņus tālāk pārvest. Tātad Latvijas no jūs mērokā teiktā, mēs secinām, ka, piemēram, Stradiņos kardioloģijā šobrīd ir nu, pacienti, kuriem tur patiesībā nebūtu jāatrodas, viņiem būtu jāatrodas kādā zemākā līmeņa slimnīcā. Un tur viņi saņemtu atbilstoši savam saslimšanas līmenim noteiktu ārstēšanu. Vai ir aprēķināts, cik nu, proporcionāli daudz tādu pacientu, vai tas nav detalizētāk pētīts? Mēs tik detalizēti neaprēķinām, bet mēs zinām to, ka pēc pirmās slimnīcas slēgšanas, kas bija zemāka līmeņa slimnīca, Rīgā šis jautājums ir ļoti aktuāls. Kā es to varētu nosaukt par sistēmas apkopi, ja vēl runājam, tad iepriekšējā reizē jūs arī pieminējāt šos tarifus par valsts apmaksātajiem pakalpojumiem. Tā skaitā šitas spilgtais piemērs par ēdināšanu. Pāris eiro, trīs reizi. Trīs eiro un trīs reizi jāēdina. Trīs reizi jāēdina dienā, ja. Kā ir ar šo
tarifu pārskatīšanas perspektīvu? Cik daudz pie tā jau praktiski var pieķerties? Kas ir, kam ir kas jāinicie, lai šo, piemēram, mainot, nu, arī iespējams tā skaitliskā veselības aprūpes joma tiktu samenedžēta pareizi? Jā, nu mēs to esam uzsākuši. Slimnīcas biedrība jau trīs reizes ir tikusies ar veselības ministri. Un, nu, jāsaka, paldies viņas iniciatīvai, ka viņa pati aktīvi piedalās. Un mēs varbūt tagad neskatāmies no tā, cik maksā pacienta aprūpē katra noteiktā pozīcija. Bet mēs tagad mēģinām to visu apvienot vienā, cik maksā viens noteikts pacients, viens gadījums. Ja, ieskļaujot tajā gan ēdināšanu, gan visu pārējo. Un tad pēc gala aprēķiniem mēs redzēsim, cik tad mums ir tie pacienti, cik mums ir naudas un cik mēs līdz gada beigām varam viņus izārstēt. Paturpināt mazliet visam īsti par to ēdināšanu. Jūs pats izteicāties pie kolēģis Anetes Bertels raidījumā par to, ka ļoti daudz ēdienas slimnīcas, diemžēl, izmetie pacienti vienkārši to neapēd. Nē, ir vispār domāts, kā to risināt? Nu, varbūt kaut kā citādāk tas viss ir jābūvē. Jo mēs ēdienu ārā. Jā, tas bija pagājušā gada diezgan tāds aptverošs apkopojums, data apkopojums, kā mēs varam izmainīt šo ēdināšanas finansējumu vai ēdināšanas pieeju pacientiem. Un viens no jautājumiem bija, mēs mēģinājām aptvert, cik daudz tas, kā jūs teicāt, cik ēdienu paliek pāri, un, diemžēl, šie te skaitļi ir diezgan dramatiski, jo daudz pacientu no tieši no slimnīcām piedāvātā ēdiena par tiem 3 eiro, viņi atsakās. Līdz ar to tas mūsu piedāvājums bija, ja pacienti atsakās ēst slimnīcas ēdienu, tad mēs viņiem nepiedāvājam, netērējam par to naudu, bet mēs dodam iespēju pacientam izvēlēties ēdienu, nu, piemēram, slimnīcas kafejnīcā. Nu, jā, bet kad šī ideja varētu realitātē realizēties? Nu, mēs šo te ideju jau sākām piedāvāt no pagājušā gada maija. Līdz šim mums nav tāda konkrēta lēmuma, ka tas varētu būt iespējams, jo, diemžēl, likumdošana nosaka, ka slimnīcā pacients ir jāēdina. Tas, ka pacients atsakās no tā ēdiena, tā jau ir pacienta izvēle. Jūs vakar pieminējāt to diezgan tādu kliedzošu frāzi par to, ja cilvēkiem jāslimo pirmajā pusgadā, jo nepietiekamā finansējuma dēļ var otrajā pusgadā arī nebūt pieejama veselības aprūpe. Nu, te gribas pajautāt, varbūt es saprotu, ka tas ir tāds drusku dramatizējums, ņemot vērā nu, to nu, arī emocionālo pusi šiem visam, bet ir kaut kāda risinājuma, ko jūs uzskatītu par ideālo, kas būtu visi šie 300 attiecīgi solītie 300 miljoni. Jā, 306 miljoni. Un tālāk kaut kāds kompromiss, kas būtu un pietiekami reāls arī ar nozari sadarbojoties, ar pašvaldībām sadarbojoties, lai sakombinātu tādu, nu, diemžēl, varbūt izdzīvošanas budžetu, bet nu, paceļam budžetu. Nu, pats pirmais ir tas, ka rītdien mēs tieši tiekamies ar pašvaldības savienību, slimnīcu biedrība, slimnīcu vadītāji tiekās ar pašvaldības savienību, lai mēģinātu risināt šo te pašvaldību sadarbību, jo slimnīcas, sevišķi ārpus Rīgas, lielākā daļa, nu, gandrīz visas pieder pašvaldībām. Līdz ar to tas ir arī tāds kopējs jautājums, kur uz doto brīdi ir jāatrisina jautājums, kā darīt, lai mums pietiktu līdzekļi līdz gada beigām. Diemžēl mēs zinām to, ka no nepieciešamās naudas divas trešdaļas nav iedotas. Starp citu, jā, jūs pieminējāt pašvaldības, un tiešām reģionos slimnīcas ir pašvaldības slimnīcas. Cik lielā mērā pašvaldības līdzdarbojas, iegulda, finansē savas slimnīcas? Nu, uz doto brīdi ir tā, ka pašvaldības ir ļoti aktīvas. Viņas pirmkārt piesaista jaunos speciālistus, viņas maksā viņiem stipendijas, viņas nodrošina ar dzīvokļiem, ar dzīvesvietu, ar bērnu dārziem. Tas ir atkarība no tā pašvaldību rosības, protams. Bet uz doto brīdi pašvaldības tiešām ļoti aktīvi piedalās. Jā, gribēju precīzāk jautāt, ja jums ir informācija par Daugavpili, jo Daugavpils slimnīcas vadītājs ir teicis, ka draud bankrots. Kāds ir šobrīd Daugavpils pašvaldības ieguldījums, cik aktīvi tā līdzdarbojas slimnīcas uzturēšanā? Ja mēs runājam, tā kā jūs jautājat par slimnīcas uzturēšanu, tad slimnīcas uzturēšanā pašvaldība nedrīkst neko ieguldīt, jo pašvaldība nedrīkst darbībā. Jā, darbībā nedrīkst ieguldīt, jo tas ir uzņēmums. Pašvaldības uzņēmums, kas ir SIA. Līdz ar to gan pašvaldībai, gan valstī ir aizliegts ieguldīt līdzekļus tieši operatīvajā darbībā. Viņi drīkst ieguldīt tikai un vienīgi pamatlīdzekļos, kas ir bāze. Tāpēc, ja jūs prasiet konkrēti par Daugavpili, tad Daugavpils pašvaldība ļoti aktīvi atbalsta gan speciālistu piesaistīšanu, gan stipendiju samaksu, bet tas neatbalsta slimnīcas uzturēšanu. Diemžēl no tā, jebkura pašvaldība atturās, jo tas ir aizliegts ar likumu.
Tas ir saistīts ar kopējo naudas piešķīrumu veselības aprūpes grozā. Jā, un lai viņi to izdarītu, arī pašvaldībai vajag vairāk līdzekļus. Lai, piemēram, nu, mums ir zināms Eiropas Savienībā valstis, kur šos te papildus izdevumus slimnīcām kompensē valsts. Un viņus neinteresē, cik maksā elektrība, cik maksā siltums. Jo tas viss tiek kompensēts no valsts puses. Bet nu, tādu valstu nav daudz, un diemžēl Latvija nav tanī skaitā. No. Diemžēl sarežģīts temats, kura risinājumu mēs lūkosim pašlaik budžetam atrodoties Saimā. Deputātu rokās iespējams, ka kādas korekcijas arī vēl sagaidīsim. Un tad, mēs protams, arī ceram. Par precizējumiem varēsim atkal runāt un spriest un izcelt būtisko no tā šī visu. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Paldies un lai jums laba veselība. Paldies, protams, arī jums. Jevgēņis Kalējs, slimnīcas biedrības vadītājs, runājot par veselības aprūpi un tās finansēšanu.